Šis ir Gepards, vācu pretgaisa aizsardzības sistēmas tanks, paredzēts zemu lidojošu mērķu notriekšanai. Gepards atzīts kā ļoti efektīva pretgaisa aizsardzības sistēma, īpaši pret šahed trieciena droniem, bet dažkārt arī raķetēm. Odesas apgabalā Latvijas televīzija tikās ar vienu no Gepard komandām, kas pēc gaisa trauksmes izsludināšanas gatava nekavējoties doties uzdevumā. Pienāk trauksme, izbraucam uz pozīciju, ieņemam pozīciju, paceļam radaru un sākam meklēt mērķi. Šī komanda pagājušajā gadā Vācijā trieciena tempā izgāja 2 mēnešu apmācības un jau aptuveni pusgadu strādā reālos kaujas apstākļos. Izstrādāt pagājušajā gadsimtā Vācija pati Gepardus pārtrauc izmanto 2010. Gadā, taču tagad tie sev pierādījuši, kā izmaksās efektīvāks līdzeklis trieciena dronu notriekšanai, ja salīdzina ar tālāku darbības dārgākām pretgaisa sistēmām kā AIRS-T. Gepard apkalpo 3 cilvēku komanda, aprīkots ar 2 35 mm kalibra lielgabaliem, radaru ar 15 km darbības rādījusu, spēj notriekt mērķus līdz 5,5 km attālumā. Par to, lai Krievijas droni tiktu notriekt un vairs nepaceltos, rūpējas 21 gadu vecais lielgabalu operators ar sagvārdu Odesa. No katra stobra pa 3 šāviņiem. Sanāk 6 šāviņi vienā piegājienā. Tur var izvēlēties iestatīt uguns intensitāti. Vai 12 šāvieni, vai 6 no viena stobra. Īsās un garās kārtās. Var arī pa 1 šāvienam no katra stobra. Šauj īsām kārtām, lai taupītu lādiņus. Uz Geparda sāniem baltā krāsā uzpūfti 5 šahed dronu silueti, tiklīdz šim notriekusi šī komanda. To, cik šādas ekipāžas kopumā strādā Odesas apgabalā, armija Latvijas televīzijai neatklāja slepena informācija. Kad pirmo šahedu notriecu, bija mazliet satraukums, bet savācos un notriecu. Biju ļoti priecīgs. Viņš lidoja virs jūras, mēs viņu piefiksējām un viņš sāka lidot uz sānu. No sākuma lidoja mūsu virzienā, tad pagriezās pa kreisi. Nofiksēju, sekoju līdzi un filmēju ar kameru kā pierādījumu, ka mēs viņu notriecām. Darbā ar gepardiem pret ienaidnieka droniem jāņem vērā dažādas nianses, stāsta vienības komandieris ar sagvārdu Huculs. Laikapstākļi. Vējš, vēja virziens. Pamatā laikapstākļi. Šahed var iznīcināt ar 3-4 šāvieniem, ja ir labi laikapstākļi. Vācija Gepardu sāka piegādāt Krievijas pilnapmēra iebrukuma 1. gadā un līdz šim uz Ukrainu nosūtījusi 52 šādus pretgaisa aizsardzības tankus. Tostar 15 šādas mašīnas atpērkot atpakaļ no Kataras par 2x lielāku summu nekā pirms dažiem gadiem pārdeva. Kaut lādiņi Gepardiem pagaidām pietiek, arī tie bieži tiek izmantoti taupīšanas režīmā. Un karavīri uzsver, nepieciešams, lai piegādes turpinās. Mēs saprotam, ka visi šahedi, triecindroni nav iznīcināti, un viņi vēl lidos pie mums. Tādēļ skaidrs, ka arī turpmāk strateģiski svarīgā Melnās jūras ofts pilsēta Odesa un apgabals būs jāturpina aizsargāt no Krievijas raķešu un dronu uzbrukumiem.